Ja jaunietis jau skolā kārtīgi apgūs mācību vielu, tad studijas nākamajā mācību iestādē, kuru viņš izvēlēsies pēc skolas beigšanas, nesagādās lielas problēmas. Apgūt tirgū pieprasītas profesijas piedāvā Jelgavas tehnikums, kuram šis mācību gads sāksies ar jaunumiem mācību procesā. Ar jauno mācību gadu Jelgavas tehnikumā būs jaunas telpas, jo mums patreiz norisinās rekonstrukcija, kur ar jauno mācību gadu tiks pabeigta. Jelgavas tehnikums 2015. 2016. Mācību gadu uzsāks pilnīgi rekonstruētās telpās. Mācību laboratorijas būs aprīkotas ar modernām iekārtām. Dienesta viesnīcā jaunieši varēs dzīvot labiekārtotās divvietīgās istabās, izmantot trenažieru un aerobikas zāles, kā arī moderno lasītavu. Man patīk, var teikt, viss. Es atnācu šo skolu, jo te ir galvenieki. Man patīk galvniecība. Es ar to sāku nodarboties jau, ka biju maziņš, tāpēc es domāju, nākšu uz Jelgavas tehnikumu, tāpēc, ka šeit ir šī profesija. Savukārt arī meitenes ir ļoti skaistas mūsu skolā, tas man arī ļoti patīk. Es izvēlēju šo skolu, tieši šo profesiju, tāpēc, ka šī profesija ir daudz kur noderīga, ir grāmata, ir lietvedība, un daudz kur viņa arī ir tagad pieejama strādā. Neesiet vīlušies mācoties? Ne, noteikti ne. Jelgavas tehnikums aicina mācoties profesionālās vidējās izglītības programmās apgūt šādu specialitātes – automehāniķis, mēbeļu galdnieks, apdaris darbu tehniķis, viesmīlības pakalpojumu speciālists, klientu apkalpošanas speciālists, datorsistēmu tehniķis un programmēšanas tehniķis, inženierkomunikāciju tehniķis, bārmenis un namu pārzinis. Arodu izglītības programmā jaunieši var apgūt auto atslēdznieka profesiju. Šajā mācību gadā ir plānots uzņemt jauniešus arī jaunās programmās – mēbeļu dizaina speciālists, sausās būves tehniķis un koka konstrukciju montētājs.